krīti apkārt. Viņš ir dzies visur, tu esi ar Citrīt TV 24 diezgan daudz savas raidījumas. Apvienošā dziesma ir vēl viena kompozīcija, kas ir par maniem Austrālijas piedzīvojumiem, kur man arī tā ir tik jauda.
Un nākamā kompozīcija būs par kādu jauku piedzīvojumu, kad esmu labs draugs. Izdomājām diezgan spontāni aizskaitu līdz Āfrikai. Un brīdī, kad mums, tā kā mēs sapratām, ka mums patiesībā nav